Re, viss ēters ir te! Lai kompensētu straujo elektroenerģijas cenu kāpumu, ekonomikas ministrija piedāvās par 10 eiro palielināt atbalstu apjomu visām aizsargātā lietotāju grupām. Valsts daļai apmaksātu elektrības rēķinus daudzbērnu ģimenēm, pensionāriem ar invaliditāti, maznodrošinātām maisaimniecībām un citām iedzīvotāju grupām. Ja valdība priekšlikumu atbalstīs, atbalsta apjoms, piemēram, daudzbērnu ģimenei, pieaugs līdz 20 eiro mēnesī, trūcīgai vai maznodrošinātai maisaimniecībai vai personai līdz 15 eiro mēnesī. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs uzskata, ka atbalsta palielinājums kompensēs pieaugušās elektrības cenas. Redzam, ka tas cenu kāpums ir tik straušs un pēc Latvenergo aprēķiniem tie ir 8 līdz 12 eiro vidēji pieaugums katrai maisaimniecībai. Tad arī mēs aicinam kolēģis tiešām ātri ieviest šo atbalstu, jo programma jau strādā, to var izdarīt ātri un cilvēki ar grūtībām jau saskaras šobrīd. Tā kā šāds atbalsts 10 eiro varētu sekt šo cenas pieaugumu, kas ir arī radies un šīs maisaimniecības ir lielākajā riska grupā. Kā mēs palīdzam zemniekiem, teiksim, pēc lietau periodiem vai sausām vasarām, tā mums ir jāpalīdz šiem cilvēkiem. Atbalsta palielinājumam no budžeta līdzekļiem papildus nepieciešami 17,5 miljonu eiro gadā.